Re, viss ēters ir te! Saglabāt Latvijas dabas unikālās vērtības un ainavas. Tas ir viens no galvenajiem mērķiem dabas aizsardzības pārvaldes un pasaules dabas fonda kopīgai iniciatīvai Daru labu dabai. Nedēļas nogalē tās ietvaros notika talka Narūtas upē Krāslavas novadā. Salīdzinoši ar pārējiem reģioniem Latgale ir ūdeņiem bagātākā, un līdzīga veida upju sakopšanas darbi tur notiek biežāk nekā citviet. Līdzi paņēmuši zāģus, viņš un garākos gumijas zābakus talcinieki rosās Narūtas upē. Tā ir aptuveni 10 km gara upe Rāznas nacionālajā parkā un iztek no salām bagātā Ežezera Krāslavas novadā netālu no Dagdas. Īpaši ar to, ka ir Eiropas Savienības nozīmes unikāls un aizsargājams biotops, kurā ir svarīgi saglabāt dzīvotnes, to migrācijas koridorus un upes ūdens tecējumu. Tajās vietās, kur veidojas šie koku nosprostojumi, ūdens tecējums apstājas, uzkrājas dūņas, smiltis, lepu, zaru senesumi, un līdz ar to pazeminās gan upes pašatīrīšanās spēja, gan upes kā biotopa kvalitāte, un arī dzīvotne retajām un īpaši aizsargājumām sugām, kas, piemēram, Narūtas upē ir biezā upes pērlene. Tur, kur ir dīvuņa, tur, protams, augs viss, kas īsasiejās, visi ūdens augi, dakai, mēs toži te varam redzēt, ka Pirms bebru dambja ir bīzes zoļas saugušas. Upes tā dzēņīciņi ļoti daudz ir filtrātoji, kas filtrē ūdiņi. Tim vairs nav to spēja to visu izfiltrēt, īd būjā. Tas samazināja to daudzveidību, tas kavēja straumi. Narūtas upes sakopšanas un tecējuma atjaunošanas darbi notiek regulāri. Iepriekš dabas aizsardzības speciālisti ar citiem brīvprātīgajiem šeit pulcējās pirms 3 gadiem. Darbs ir fiziski smags un veicams kuplā pulkā. Ūdeņu talkas stingri uzrauga pieredzējuši eksperti. Šajā reizē galvenais ir atbrīvot tupi no lielākajiem koku sagāzumiem un bebru dāmjiem. To gan jādara ļoti rūpīgi un saudzīgi. Tāpat darbus jāveic virzienā pret straumi un kokus jānovieto krastā pēc iespējas attālāk. Mēs atstojam tas, kas ir jāatstoja tī, kur ir kaut kādas dzēvas radības, lai es turpināju dzēvot. Tecējums ir atbrīvots, aizaugums arī mazinojās, notiek arī burbuļošanās procesi, upē tas vēl krunoties. Tos, tā, ka jie ir labi, ka jie te pateik, arī attīcēgi nārstavītas uzlaboju. Talka Narūtas upē ir viens no dabas aizsardzības pārvaldes un Pasaules dabas fonda kopīgās iniciatīvas Daru labu dabai pasākumiem. Līdzīga veida aktivitātēm īpaši aizsargājumās dabas teritorijās brīvprātīgi var pieteikties arī draugu grupas, darba kolektīvi, studenti un citi interesenti. Turklāt visplašāk šāda iespēja pieejama tieši Latgalē. Latgale mums ir, kā jau zināms, ir zilo ezeru zeme, tur ir visvairāk ezeru un arī visvairāk upju. Un jā, Latgale no citiem reģioniem tiešām iezīmējas ar to, ka Latgale tiek rikots vairāk šīs upju sakopšanas talkas. Tolkas dažādos Latgales upjos dabas aizsardzības porvaldu organizē regulāri, līdz ar Narūtu sakūptas arī Jašas iz Tīglovas upis, ir īceris jau par nokušīm darbim. Ausmas Prukta Kozulek, Vitālijas Dudarenoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālo televīziju.